Sveicināti! Eterā raidījums Top Latgale. Esmu Jevgeņis Klimanovičs un kā parasti runāsim par aktuāliem notikumiem gan Latvijā, gan arī tepat Latgalē. Un šobrīd Rīgas Austrumu slimnīcā, kā arī Daugavpils slimnīcā COVID-19 dēļ ir izsludināts ārkārtas stāvoklis. Uz sarunu esam aicinājuši Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītāju Grigoriju Simjonovu. Labvakar! Labvakar! Bet kā parasti, sākam ar aktuālo ziņu apskatu. Sakarā ar situācijas stabilizāciju aviācijas sektorā, starptautiskā lidosta Rīga līdz šā gada beigām plāno pieņemt darbā vairāk nekā 200 darbinieku. Augustā apkalpoto pasažieru skaits Rīgas lidostā sasniedz gandrīz pusi no pirmskrīzes rādītājiem, bet reisu skaits, ko avia kompānija uz šo brīdi plāno veikt ziemas sezonā, tuvojas 2019. Gada līmenī. Turklāt, sakarā ar bāzes atvēršanu Rīgā, lidojuma tīklu paplašinās īru budžeta līdzsabiedrība Rainer, bet no janvāra lidosta pilnībā uzņemsies Latvijas nacionālās aviokompānijas Air Baltica apkalpošanu. Tādējādi, pat ja COVID-19 ietekmē reisu skaits rudenī un ziemā būs mazāks nekā plānots, jebkurā gadījumā lidostā Rīga būs nepieciešams papildus personāls. Pat laban uzņēmums piedāvā darbu speciālistiem 40 dažādās vakancēs. Perspektīvā to skaits pieaugs. Šobrīd lielākais vakanču skaits ir gaisa kuģu apkalpošanas aģenta un avio drošības inspektora amatā. Šobrīd Rīgas lidosta 14 nodaļās strādā vairāk nekā 1000 darbinieku. Šī gada 7 mēnešos lidosta Rīga pārvadāja 703 tūkstoši pasažieru. Tas ir par 53% mazāk nekā attiecīgajā periodā pērn. Lai uzlabotu COVID-19 testu pieejamību skolās, plāns realizēt pilotu projektu, kas paredz izmantot testu veikšanai tā saucamās košļējamās nūjiņas. Jaunā tipa testi jau ir pieejami Gulbju laboratorijā. Tie arī ir siekalu testi, taču siekalu paraugi tiek ņemti citādāk. Cilvēkam aptuveni pusminūti jāpatur mutē testa nūjiņa. Sākotnēji tika plānots, ka ik nedēļu būs jātestē kopumā 200 tūkstoši cilvēku. Taču ieskaitot skolu darbiniekus, testējamo skaits sastādīja gandrīz 312 tūkstoši. Un ja pirmajā testēšanas nedēļā radās problēmas, ja laboratorijām trūkst jaudas nodrošināt testu veikšanu. Lielākās darbu nepilnības konstatētas MFD laboratorijā. Judokas ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmas būvprojektu jau drosmīgi var nosaukt par ieilgušu. Saskaņā ar SIA Daugavpils ūdens noslēgto līgumu, objektu vajadzēja nodot eksploatācijā vēl pavasarī. Bet aizbildinoties ar pandēmiju, celtnieki lūdza pārnest projekta termiņus. Taču arī šie termiņi netika ievēroti. Tas, ka projekts tiks pabeigts rudenī, arī rada šaubas. Turklāt firma Lagron ir paziņojusi par nepieciešamību veikt papildu darbus, ka rezultātā nepieciešamību pēc papildus finansējuma. Pagājušajā pilsētas domas preses konferencē domas izpilddirektore Sabīne Šņēpste pastāstīja, ka šobrīd celtnieki ir atgriezušies objektā. Savukārt pašvaldība deva norādi Daugavpils ūdenim sagatavot visu nepieciešamo dokumentāciju, lai izvērtētu līguma projekta termiņu neizpildes pamatotību, kā arī atbildētu uz jautājumu, vai papildus darbu veikšana ir pamatota. Pēc šo te visu atzinumu un ekspertīžu saņemšanas, tad tiks lemts jautājums tālāk, vai mēs turpinām šo te līgumu būvdarbu, vai arī mēs pārtraucam līgumu, teiksim, objektu sagatavojam priekš ziemas perioda, un tālāk tad jau sludinām atkārtotu jaunu konkursu uz būvdarbu pabeigšanu, un tālāk šos te darbus atsākam pavasara sezonā. Kas attiecas uz šo te līguma pārtraukšanu, tad jāatzīmē to, kad Daugavpils pašvaldības uzņēmums Daugavpils ūdens, jebkurā gadījumā ievērojot esošo cenu kāpumu vispār būvniecības tirgu, proti būs tātad jārēķinās ar iespējamu izmaksu pieaugumu. Stāsta turpinājums skatāms piektdienu programmā nedēļas apskats. Daugavpils atrodas darbskopības kooperatīvu ieskauts. Tiesa, līdz visiem ir iespējams nokļūt pa labu ceļu. Šajā ziņā vasarnīca īpašniekiem, kas atrodas Kalkūnas pagasta teritorijā, ir paveicies. Šogad Augšdaugavas novada pašvaldība uzsākusi šo ceļu asfaltēšanas projekta realizāciju. Vai pilsētas doma arī plāno atbalstīt šo projektu, ņemot vērā, ka daļa šī ceļa iet pa Daugavpils teritoriju. Kā norāda Daugavpils pašvaldības vicemērs Valērijs Kononovs, šīs jautājums ir atkarīgs no ceļa fonda budžeta, kas nākamgad samazināsies par vairāk nekā 100 tūkstošiem eiro.
Samazinājums būs vismaz 100 000 eiro apmērā, un jūs paši saprotat, ceļu fonds ir viens no ceļa būvdarbu finansējuma avotiem. Tajā pašā laikā komunālās saimniecības pārvaldei jau ir uzdots noteikt šī ceļa posma garumu, jo, protams, saimnieciski un loģiski rīkojoties, tas būtu jādara. Meklēsim iespējas un līdzekļus. Pēc Augšdaugavas novada speciālistu informācijas šogad plānos noasfaltēt 2 ceļu posmus, 2,5 km garumā, kas ved uz Vasarnīcas kooperatīviem – Celtnieks, Mičurinietis un Daugava. Šonedēļ Daugavpilī potēties pret koronavīrusu iespējams 5 vakcinācijas punktos, kas izvietoti tirdzniecības centros Diton un Solo, kā arī jaunajā Forštatē, Avaņa ielā 26, Jaunbuvē, veikala Maksim 2. Stāvā, kā arī Latgales medicīnas centrā, Parādes ielā 11. Iedzīvotājiem būs pieejamas Moderna, Pfizer-BioNTech un Vaxzevria vakcīnas. Vakcinācijas punkts veikala Maksima 2. Stāvā Jaunbūvē, Stradnieku ielā 103, strādās šo trešdienu, 8. septembrī, no 8:30 līdz 13:00, piekdiena, 10. septembrī, no 15:00 līdz 18:00 un sestdien, 11. septembrī, no 8:30 līdz 13:00. Pierakstīties uz vakcināciju ar mājaslapā manavakcina.lv vai zvanot pa tālruni 89 89. Vakcinācijas punkts tirdzniecības parkā Solo strādās darbadienās no 9:00 līdz 20:00, kā arī sestdienās no 9:00 līdz 17:00. Atgriežamies pie mūsu sarunas. Atgādināšu šovakar mūsu viesis ir Grigorijs Simjonovs, Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs. Runāsim par ārkārtas situāciju, kas COVID-19 dēļ izsludināta mūsu slimnīcā. Simjonovkungs, sakiet, daudzi domājums nesaprot situācijas būtību. Cilvēki vietējie pilsētnieki izdzirdēja, ir ārkārtējā situācija, ārkārtas piedošana. Ko tas nozīmē un kāpēc tā ir izsludināta? Nu, pirmkārt, tā situācija ir izsludināta tikai iekšējā slimnīcā, lai no vienas puses modinātu arī gan sabiedrību, gan personālu un arī pievērstu uzmanību tam, kas notiek un cik strauji pasliktinās esošā pandēmijas situācija un arī tie apstākļi. Jo, principā, par spīti visiem mūsu prognozēm, jaunais infekcijas paveids izplatās ļoti agresīvi un ļoti strauji. Un pats galvenais ir tas, ka mums pat pa labu neiet arī tas fakts, ka lielāka daļa no sabiedrības ir parslimojusi. Par spīti mūsu prognozēm, ka mums visiem parslimoja, nu, daļai no sabiedrības parslimoja, veidosies sava mērā imunitāte, kas pēc tam ļaus mums adoptēties, vienkārši tad arī cīnīties ar tiem jaunajiem paveidiem, tā nav. Diemžēl tā iepriekšējā parslimošana vispār nekada veida nepalīdz ar jaunajiem paveidiem. Un, diemžēl, aizvien vairāk iestājās pacienti ļoti ar smagām izteiktām formām, saslimšanas formām. Īpatsvars smago pacientu īpatsvars ir dubultojies salīdzinājumā iepriekšējā periodu. Un, protams, sekojot līdzi tendencēm, redzot to, ka ar katru reizi dubultojies un aizvien atkal dubultojies pacienta plūsma, redzot to, ka neskatoties uz intensīvo iestāšanos, vēl nebija iedzīvotāji no lielajām pilsētām, no Daugavpils, Jēkabpils, Rēzeknes. Mēs sakām prognozēt iespējamo masveida saslimšanos arī lielākās pilsētas un arī tad attiecīgi ieviesam šo iekšējo ārkārtēju situāciju, lai tomēr ieviestu skarbākus ierobežojumus slimnīca, lai atceltu pacientu apmeklējumus, jo, diemžēl, ne visi mūsu iedzīvotāji ar izprātni attiecas uz esošo situāciju un meloja gan par kontaktiem, gan par simptomu esamību. Un, diemžēl, atnesa, un tā bija daži gadījumi, kad cilvēki apmeklējot savus radiniekus, tuvieniekus, varēja atnest infekciju uz nodaļam. Jā, tāpat arī tie, kas apmeklēja, nevienmēr ievēroja iekšējo epidemiologisko režimu. Līdz ar to mēs nolēmām, ka droši vien situācija pašlaik atrodas tādā stāvoklī, ka viss ir kaut kas ir būtiski jāmaina pieeja. Un arī jāmodina sabiedrība un jāuzruna sabiedrība, ka tomēr viss vasaras periods ir pagājis, visi esam atvelkuši elpu, tagad atgriežamies pie ierastajiem epidēmijas apstākļiem. Un sakiet, ko katrs no mums var darīt, lai situācija vēl vairāk nesājas asinātu?
Nu ko, pirmais, bez panikas adekvāti izvērtēt notiekošo, ievērot preventīvus drošības pasakumus, tas lieko reizi mazgat dezinficēt rokas, maksimāli atturēties no masveida pulcēšanām, tomēr sekot līdzi savam veselības stāvoklim un gadījumā, ja cilvēks jūtas ne visai labi atturēties no vecāko ļaužu apmeklēšanas un Protams, tad attiecīgi ieklausīties speciālistu runāmā un pievērst uzmanību vakcinācijai, jo, protams, tas savā mērā ne visus izglābs. Būs tie cilvēki, kas arī pārnesīs to vakcināciju ar blaknēm, bet tas ir mazākais tad ļaunums salīdzinājumā ar parslimošanu ar Covidu. Mhm. Es klausījos vienu pulmologu, viņš saka, ka ar vakcīnu vismaz neviens manā praksē nav nomiris. Tā. Jā, paldies Dievam, uz šo brīdi nav novērojama tāda tendence, ka vakcinēt pacienti iestātos ļoti izteikti smagos stavokļos. Ja? Līdz ar to, protams, tas nozīmē to, ka ja cilvēks ir pārnēsis vakcinācijas terapiju ar kaut kāda veida blaknam, tas nozīmē tikai to, ka saskaroties ar pilnvērtīgo vīrusu, viņš droši vien izjūstu daudz smagākas problēmas un komplikācijas. Uh-huh. Un kādas izmaiņas šī ārkārtas situācija nes Daugavpils slimnīcas pacientiem, kas nav Covid pacienti, kas ir parastie pacienti, kas viņiem mainās, kas viņiem jāņem vērā? Un, jā. Principā, ja mēs runājam par viņiem pieejamo pakalpojumu klāstu, tad nekas vispār nemainās, jo arī tajā laikā, kad vispār veselības aprūpes nozare bija pasludināta ārkārtēja situācija, mūsu pamatfunkcija bija nodrošināt visu sniedzamu planveida pakalpojumu sniegšanu un arī tad attiecīgi neatliekamas medicīniskas palīdzības nodrošināšanu. Tikai tāpēc, lai mēs varētu to turpināt, lai pasargātu visus tos pacientus, kas nav inficēti, mēs arī ieviešam tos iepriekšējos ierobežojumus. Vienīgais moments ir tas, ka viņiem būs jāgatavojas padziļinātai biežākai testēšanai, jo par spīti visam jau pieņemtajām normām, prasībām un arī algoritmiem, ka viņiem ir jātaistējies tur 172 stundas pirms iestāšanas slimnīca, mēs 100% viņus testēsim viņiem iestājoties slimnīca, jo, diemžēl, testēšana tas ir savā mērā iespēja kontrolēt, bet tas nedod 100% pārliecību par to, ka pacients nav nesējis vai nav inficējies. Līdz ar to mēs biežāk un dziļāk kontrolēsim notiekošo epidemiologisko situāciju slimnīcā, un droši vien tas ir viss. Mm-hmm. Tātad ne ar kādām, teiksim, ierobežojumiem vai ārstēšanas ziņā cilvēkiem nebūs jāsaskarā šobrīd? Pagaidām ne. Mēs pat plānojam ar rudeni palaist, neskatoties uz pandēmijas situācijas pasliktināšanos, mēs plānojam ieviest papildus pakalpojumus. Vienīgais ierobežojums, ka vienmēr būs tikai cilvēku resursi. Ja sanāks tā, ka izplatoties, un tas neizbēgām izplatoties infekcijas sabiedrība, tas skars arī būtiski skars mūsu personālu. Protams, trukstot rokām, mēs ierobežosim planveida pakalpojumus un nedod dievs arī neatliekamas medicīniskas palīdzības sniegšanu. Bet ir jāsaprot, ka mēs visi baigi labi izprotam situāciju, ka papildus neatliekamai palīdzībai, planveida pakalpojumu sniegšanai un inficēto pacientu plūsmai pie mums šo mēnesī un varbūt tuvākā laika jau atgriezīsies mums ierastās infekcijas. Grīpes, ARV un pārējais vīrusa infekcijas, kas pagājušā gada gandrīz nebija sastopamas. Un tas arī atzīmē infektologi, ka ir pagājis cikls, un tagad papildus arī jau ierastai savā mērā mums Covid infekcija atgriezīsies arī visas pārējais. Līdz ar to noslodze dubultosies, kamēr mēs vilksim, kamēr mēs spēsim nodrošināt nepieciešamo noslodzi, neko neierobežosim. Mhm. Par to nedaudz vairāk nākamajā sarunu blokā. Tiekamies pēc brīža. Atgriežamies pie mūsu sarunas. Šobrīd koronavīruss jau ir atgriezies, prognozes ir piepildījušās. Sāksim laikam ar to, pie kā noslēdzām sarunu. Kāda ir prognozējama kadru pietiekamība? Nu, pašlaik mēs tiekam galā. Mēs pat mums izdevies nedaudz paplašināt mūsu tas, kā saka, cilvēku resursu apjomu. Mēs sagatavojamies papildus tad rezidentu piesaistēji.
kolēgi ir jau sagatavojuši un parplānojuši savu rotāciju ciklu, lai maksimāli iesaistītos procesa. Bet, protams, ir jāsaprot, ka viens no pamatfaktoriem, kas lielākoties ietekmēs mūsu to spēju nodrošināt nepieciešamu noslodzi, būs arī, kā jau minēju, tā infekcija, cik bieži un cik masveida slimos personāls, un arī cik, kādā mērā, vai augs vai neaugs, vai vispār apstāsies personāla vakcinācija. Kādā stāvoklī tā ir šobrīd? Mēs, principā, esam apstājušies uz 40%, kas bija sasniegti pirms vasaras perioda. Līdzīga situācija arī novērojama visas citas ārstniecības iestādēs un arī administratīvās teritorijas, ka viss ir apstājies, principā, pilnvērtīgs vakcinācijas process, gandrīz ir apstājies vasaras periodu, kad cilvēki ir ieraudzījuši, ka pacientu skaits nodaļas sarūk, ka infekcija jau īpaši neizplatās, ierobežojumi ir noņemti. Līdz ar to visi uztvēra to esošo situāciju, ka it kā nekā nav, nekās neturpinās, ka infekcija nav atgriezusies. Līdz ar to vēl paies laiks, kamēr cilvēki pamodīsies, kamēr viņi tad arī iesaistīsies un arī kļūs atsaucīgāki, diemžēl. Ieskicējāt īsi, kada bija situācija pagājušajā gadā un kas tiek sagaidīts šogad slimnīcā saistībā ar šo slimību? Pagājušajā gadā, protams, tikai pateicoties tam, ka visa veselības aprūpes sistēma strādāja līmeņu, kas saka, kartā, mēs slimnīcu ietvaros viens otram palīdzējām. Rotējot savā starpa pacientus, nodrošināt daudz līmeņu terapiju, piemēram, mums paņemot daudz akūtākos, tos, kas jau stabili pārsūtot zemākā līmeņa slimnīcas, lai mēs neparpildītos un atbrīvot gultas priekš akūtākajiem pacientiem. Manā uzskatā tikai tāda sistēma, un pie tādas sistēmas mēs varēsim izturēt rudenī, nevis pavirši pa daļām, pa soliem ieviest ārkārtēju situāciju, vai viņš iesaistot slimnīcas, ir jāiesaistā, manuprāt, jau tagad visas slimnīcas un visu līmeņu slimnīcas, lai mēs varētu nesagaidot kaut kādu konkrētu problēmu, konkrētu ārstniecības iestādi mierīgi, normāli, adekvāti darboties. Un, protams, otrais, kā jau minēju, šis te jaunais paveids ir ļoti agresīvs un par spīti visām mūsu prognozēm apsteidz un būtiski pārsteidz mūsu prognozes. Izplatās un saslimst cilvēki ļoti intensīvi, līdz ar to ir sagaidāms tā, ka mēs vienkārši neizturēsim, jo pagājušo periodu mēs izturējam, un ar to gultas fondu, kas bija atvēlēts un arī ieplānots, mēs sasniedzot ap 155 pacientiem, kas vienlaicīgi ārstējies, nodaļas mēs izturējam to, kas saka, pieplūdumu, bet ir jāsaprot, ka no tiem 150 bija tikai ap 9-8, kas bija ļoti smagi un ārstējies intensīvai terapijai vai reanimācijā. Tagad, piemēram, augusta vidu no 39, kas bijuši slimnīca, jau 8-10 bija intensīvai terapija. Līdz ar to ir jāsaprot savā mērā, jā, esam gatavi un bijam jau iepriekš sagatavojušies attiecību uz gultas fondu. Otrais, intensīvo terapiju gultas, intensīvo terapiju palātes un arī smagie pacienti prasa daudz lielāko ieguldījumu attiecību uz cilvēku resursu nodrošināšanu un viss būs atkarīgs arī savā mērā no pacienta smaguma, no veselības stāvokļa smagumiem. Un man liekas, diemžēl, ka ir šaubas par to, ka šogad mēs līdz galam izturēsim. Līdz ar to jau tagad jādomā par to, kā mēs savu mārā varētu ierobežot izplatību. Cik veselības ministrija uzklausa no jūsu bažas un aicinājums, varbūt, ja tāda ir, sadarboties jau visām slimnīcām? Es domāju, ka te ir jāsaprot, ka viņi dzird, notika daži sazvani, kopēja sazvani kopā ar universitātes slimnīcām, ar visām reģionālajām slimnīcām, iesaistot visas valsts institūcijas, kur gan Rākus, gan mēs jau toreiz prasījām palīdzību, ka mēs jau tuvākajā laikā varam neizturēt to pieplūdumu un ka ir jāiesaista visa pilna sistēma, nevis pa daļām, bet kā mēs redzām, tagad iesaistītas tikai divas tas reģionālās slimnīcas, kurā apgabalā arī tiek novērota tā plaša, visplašākā infekcijas izplatība. Savu mērā tas varbūt arī ir apzināti tikai tāpēc, ka nav jēgas turēt tukšas nodaļas,
turēt tukšas palātas, jo atkal to nodrošināšanai pa dūlo būs jānodrošina arī personāls, bet ja tur visas ārstniecības iestādes kaut gatavības režīma, un manuprāt, te jāmeklē kompromisa variants, varbūt nav jāatver visas ārstniecības iestādēs un jāiesaista procesa, bet jādot uzdevums būt gataviem, atvērties vienu, divu dienu laikā un arī iesaistīties procesu. Pagaidām tas vēl tiek diskutēts, par to tiek runāts, nu, redzēsim, kādi būs rezultāti. Un sakiet īsi, apkopojot, ja tā informācija ir tiešām dažāda, kā ir pēc tiešām ārstēšanas pieredzes, ja tas otrais Covid paveicis Lielbritānijas, tā saucamais, viņš bija lipīgāks, bet tā slimības gaita nebija diez ko citādāk. Kā ir ar Deltu? Tā principā viss tas paliek tas pats, jā, jo virusa infekcija ir tāda pati, viņš tā mutējusi, bet principā tas galvenā būtiskākā atšķirība ir tā, ka šis te paveic, šī virusa infekcijas jauns paveic, principā tāpat kā arī sabiedrība, ar tādu pašu ātrumu izplatās arī cilvēku ķermeni. Līdz ar to arī tad tas blāknes, arī tie bojājumi ir daudz spilgtāki, jo ir jābūt ļoti aktīvai, ir ļoti aktīvi jāreagē. Un jo atrāk mēs nodrošināsim nepieciešamu ārstēšanu, jo lielāka tā varbūtība, ka cilvēks tomēr pēc tam pilnvērtīgāk izveseļosies. Diemžēl te būs baigi jāpiestrādā arī primārājā aprūpe. Ģimenes ārstiem būs ļoti detalizēti un arī jākontrolē pacientus, kas atrodas mājās un kas ārstējas ambulatori un kas pašlaik diemžēl reizēm tiek atstāti paši sev. Jo neviens taču īpaši nevērtē to, kas notiek ārpus slimnīcas. Un droši vien... Kādi būtu tie simptomi? Agrāk bija dzirdēju vecākiem, īpaši gada gājuma cilvēkiem, 3 dienas aizdusas, ļoti liela temperatūra, jau varētu konsultēties vismaz, vai būtu nepieciešams sevi uz slimnīcu? 100% vājums, temperatūra, it īpaši, ja mēs runājam par visu veidu hroniskam saslimšanam, tad ierasto saslimšanu, pasinājumi, ka cilvēkam jau trūkstot ar viņam nozīmēto medikamentozo ārstēšanu, viņa vitālie rādītāji pasliktinās, piemēram, ja mēs runājam par asinsspiedienu, par sirdsritmu un tam līdzīgo, ir ļoti dikti jānovero veselības stāvoklis un, protams, jau nerunājot par klepi, par klepošanu, par tā saka, ka saka, tādām par karstumu plaušās klepojot, tas jau ļoti slikta pazīme, ja mēs runājam par virusa pneimonijām. Un principā vispārējais, tas viss jau atkarīgs no cilvēkiem, protams, ir jāseko līdzi vienkārši veselības stāvoklim, jo kādam tas izpaužas caur vēdera infekciju, ar vemšanu, ar līdzīgām tādām pazīmēm. Diemžēl, vienkārši jāseko līdzi veselības stāvoklim. Un svarīgākais būtu konsultēties ar ģimenes ārstu, un ja tā ir naktstunda, tad ir atrās palīdzības. Jā, laicīgi griezties pēc palīdzības, jā. Neielaist, jo pēc tam varētu būt ļoti tādas negatīvas sekas. Paldies. Turpinām pēc neilga brīža. Atgriežamies pie sarunas. Daugavpils reģionālajā slimnīcā ir uzsākta arī reorganizācijas darbi. Ir iegādātas arī jaunas iekārtas. Pastāstiet, uzņemšanas nodaļa bija tā, kurai bija pievērsta uzmanība. Vēl tagad, vēl pavisam nesen, ir kaut kas jauns izdarīts. Kas ir izdarīts un kas vēl plānā? Jā, protams, uzņemšanas nodaļas pārbūve, pārprofilēšana tā visu laiku bija kā viens no pamata uzdevumiem, lai uzlabotu pakalpojumu kvalitāti. Un, diemžēl, jā, pandēmija dikti ietekmēja to realizāciju, bet mēs to turpinām. Un uz šo brīdi ir izveidotas, kā jau bija iepriekš minēts, 3 posteni, kas šķiro pacientus, jā, kas ļauj daudz ātrāk uzņemt pacientus, daudz ātrāk sastādīt primāro anamnēzi un noteikt precīzo diagnozi.
Pārtraukšu. Cik iepriekš bija? Viens postenis. Tikai viens, tagad trīs. Jā, iepriekš bija tikai viens postenis, kas uzņēma gan ambulatoros pacientus, kas gan ar NMPD dienestu atvaidāmos pacientus, gan planveida pacientus. Līdz ar to tagad tas viss pacientu plusmas ir sadalīts. Principā otrais posms mēs uzstādījām jauno datortomografijas iekārtu, tā ir paša uzņemšanas nodaļa, kas ļauj ļoti būtiski pātrināt mūsu tos algoritmus attiecību uz akūtajiem gadījumiem, ja mēs runājam par insultiem, infarktiem, ja mēs runājam par politraumām, mēs te uz vietas uzreiz varam izmeklēt pacientus, uzreiz viņu nogādājot ar tām pašām nestuvēm, nerotējot pa visu slimnīcu uz otro stāvu, nezaudējot to dzīvei svarīgo laiku. Tagad tas viss ir pirmais stāvā. Jā, tas viss atrodas tagad pirmais stāvā. Paralēlē turpinās vēl vienas aktivitātes realizācija. Mēs izveidosim visam mūsdienu prasībam atbilstošu antišoka rūmu, kas saka antišoka istabu, tas ir reanimācija, uz divām gultām, kas būs pretēji iebraukšanai, NPD dienesta iebraukšanai. Lai būtu iespējams dažu sekunžu laikā nogādāt pacientu reanimācijas zali un arī stabilizēt. Blakus arī tai atrodīsies rengens, ko mēs viņš pārvietosim no esošajām radiologijas nodaļas vienībām. Un, protams, paralēli šīm aktivitātēm, kas tiek realizētas gan no ERAF līdzekļiem, gan no valsts budžeta līdzekļiem, no pašu līdzekļiem mēs pilnvērtīgi pārtaisām iekšējo logistiku, izveidojot tā saucamas viena profila sistēmas, lai piemēram kirurgam un arī traumatologam domāt stelpas un arī iespējamas tas papildus vienības atrast uz blakus vienu vietu, lai tas atvieglotu arī pacientu ārstēšanu un uzņemšanu. Un gribētos cerēt, ka līdz šī gada beigām mēs jau pabeigsim to galveno pamata uzdevumu un varēsim arī uzņemt mūsu jaunu specialistus, kas šogad certificēsies. Tas ir NMP ārsti, un kas veidos pēc tam plānoto iekšējo neatliekamas medicīniskas palīdzības brigādi un arī attiecīgi iesaistoties smago pacientu monitorēšanu un arī kontrolēšanu, viņi nodrošinās to, kas saka, reanimācijas, manipulācijas un arī procesus iekšējā. Tāpat, cik noprot, slimnīca ir iegādājusies mūsdienīgas iekārtas, kuru darbība tiešām izraisa abrīnu. Pastāstiet nedaudz vairāk par tām. Jā, nu tas arī viens ir tas posms, arī aktivitāte no tas NMP brigādes. Mēs esam pilnībā aprikojuši visas intensīvas terapijas, pēcoperāciju palātas uzņemšanas nodaļu, ar monitorēšanas sistēmas, kas ļauj live režīmā klātienē novērot pacienta veselības stāvokļa dinamiku, laicīgi reaģēt uz pasliktināšanas pazīmēm un arī nepieciešams gadījumā reanimēt. Protams, sasaistot visu šo monitorēšanas sistēmu ar vienoto tiklu, mēs varēsim pilnvērtīgi katru sekundi novērot pacienta veselības stāvokļa dinamiku no iestāšanās pat līdz stabilizācijai, neskatoties uz to, uz kādu vienību tiek transportēts pacients, jo reizēm mēs būtu tā, ka pacienta veselības stāvokli var ietekmēt vienkārši pārvēršana, mainoties spiedienām. Līdz ar to tas vienkārši bagi palīdzēs. Protams, papildus tika uzstādītas arī perfūziju un infuzomātu sistēmas, kas ļauj. Jā. Tas ir tādas specializētas iekārtas, kas, ko ieprogrammējot, ir iespējams vienkārši baigi atslogot vidējo medicīnas personālu, jo vienkārši šī iekārta ļauj pašai ievadīt preparātus, ievadīt enterālo, parenterālo barašanu. Līdz ar to vienkārši to ieprogrammējot, ir iespējams daudz ātrāk aprūpēt visus pacientus, un arī neuztraukties par to, ka tā laicīgi atslēgsies un ka tiks nodrošināta kvalitatīva tā aprūpe un ārstēšana. Un pats galvenais, šie visi dati un arī programmēšana tiks ierakstīti kopējā slimnīcas serverī. Mēs varēsim pēc tam kvalitatīvi arī izmeklēt un arī izvērtēt to, kā noteikta preparāta ievadīšana ietekmēja pacienta veselības stāvokli, kur bija pieļauta būtiska kļūda, kas, piemēram, radīja pasliktināšanos.
Paldies jums, Simjonov kungs, par sarunu. Izturība jums un visam personālam šajā saspringtajā laikā. Savukārt, jums skatītāji, tiekamies jau nākamajā raidījumā. Lai jauka dienas stunda!